Paklausies, Pauli, vai tu zini cilvēku, kas redz cauri citiem cilvēkiem? Tu domā tos ekstrasensus? Nē, ir tāds dakteris radiologs. Radiologs? Viņš redz cauri cilvēkiem. Jā, esmu dzirdējis. Bet ir arī tāds dakteris Miedziņš. Dakters Miedziņš tādu gan es neesmu dzirdējis, Māra. Ko viņš dara? Nē. Mēs varam aiziet un paskatīties. Ejam skatīties. Kad mums sāk puncīši, mēs dodamies pie daktara. Bet ir arī tādi daktari, pie kuriem mēs dodamies pavisam reti. Tie ir īpaši daktari. Vai te ir ārsts, kurš redz cauri cilvēkiem? Jā. Labdien! Labdien! Sveiki! Sveiki! Kas jūs esat par ārstu? Es esmu radiologs. Radiologs? Jā, radiologi ir tie ārsti, kur izmanto starus, lai redzētu cilvēku cauri. Tu jums ir būri spējas arī nedaudz. Nu, īsti tā, mēs daudz mācāmies. Radiologs ir tāds ārsts, kurš izmanto ļoti gudras ierīces, lai ieskatītos cilvēkā. Šīs ierīces sauc par rentgeniem. Rentgens nepieciešams, lai daktari varētu paskatīties zem cilvēka ādas un noskaidrot, kā jūtas iekšējie orgāni vai, piemēram, kā klājas kauliem. Pats galvenais, ka tas it nemaz nav sāpīgi. Būtība ir tāda, ka pacients guļ uz galda, un tur tas viss mehānisms ir iekšā tādā barankā. Ja? Barankā. Tajā barankā dzīvo rentgena spuldze. Tā ir rentgena spuldze, un viņai nāk ārā šaurs stariņš. Un tā spuldze griežās, un tad sanāk, ka tas stars apiet apkārt. Un tajā brīdī, kad viņš apiet apkārt pacientam, tajā brīdī mēs dabūjam to slānīti. Tas sanāk tā kā tāda fotografēšanās pat nedaudz, fotografēšanās. Taču pats interesantākais seko tālāk. Ārsts radiologs sēžas pie datora un pēta uzņemtās bildes. Dakteris zina, kā cilvēka ķermenim jāizskatās no iekšpuses, tāpēc viņš māk noteikt, kas pacientam kaiš. Kādreiz ir tā, ka nevar arī padomāt, un tad mēs varam redzēt, kāpēc nevar padomāt. Jā, tas ir viena lieta. Ja ir, nav dzīvē paveicies un ir tā galva, piemēram, sasista, tad mēs varam smuki apskatīt kaulus, uzliekam vienu citu režīmu, un tad mēs varam redzēt smuki kaulu struktūru, vai nav kaut kas pušu. Ja mēs gribam, mēs to pašu varam redzēt pilnīgi citādā pozīcijā. Tas ir tas pats galvaskauls, bet mēs viņu vienkārši paņemam savādā. Nu, un tad mēs varam dabūt arī telpisku bildīti, trīsdimensiju bildīti. To, kāds viņš izskatās reāli dzīvē. Wow! Jūs to tiešām redzat? To mēs tiešām redzam. Tad sanāk, ja man, piemēram, ir lausta roka, kas notiek tālāk? Nu, tad mēs dodam atbildi, ka tā roka ir lausta, un mēs pasakām tam ārstam, kam ar jums ir darīšana. Un tad tas ārsts pēc tās mūsu atbildes var izlēmt, kā tad jums palīdzēt. Tad ir viens ārsts, tad esat jūs, kas pasaka, un tad ir vēl nākamais, kas man izārstē. Tieši tā. Par radiologu mēs visu zinām, bet tagad es došos iepazīt dakteri, kuru šeit sauc par Miedziņu. Dakteris Miedziņš ir tāds ārsts, kurš ir atbildīgs par miegu. Zinātniski šo dakteri sauc par anesteziologu. Un ticat vai nē, bet dakterim Miedziņam ir vesela multeņu kolekcija. Sanāk, ka bērns apsēžās šeit un skatās multenes? Jā, bērns apsēžās šeit un skatās multenes. Kamēr viņš gaida savu operāciju. Tagad es gaidu operāciju. Labi. Bet sanāk, ar multenēm jau viss nebeidzās. Nē, tad, kad pienāk laiks operācijai, tad ir jāiet uz operāciju zāli. Labi. Pirms operācijas mums ir svarīgi salīmēt uz krūtīm tādus krokodīliņus. Vai zini, kāpēc? Nē. Mums anesteziologiem operācijas laikā svarīgi ir dzirdēt putniņu, kurš dzīvo krūšu būrītī katram. Pieaugušie to sauc par sirsniņu. Un tad, kad tas ir izdarīts, tad mēs redzam, kā strādā sirsniņa krūšu būrītī. Pēc tam, kad mēs esam noklausījušies, kā klauvē putniņš krūšu būrītī, mēs liekam uz pirkstiņu ļoti gudru pirkstu mājiņu. Tajā ir sarkana gaismiņa, un tā mums stāsta, cik labi bērns prot elpot operācijas laikā. Tadā! Un tad ir visinteresantākais. Tālāk ir jāpiepūš mans burvju balons caur manu burvju tauri. Šo burvju tauri liek uz muti un uz deguna, kā kosmonautiem filmās, un caur to ir jāpūš balons. Burvju taure ir burvju, tāpēc, ka no tās nāk tāda īpaša smaržņa, līdzīga lakricas končām. Dušīgi pūšot balonu, bērniem lēnām atnāk salds miedziņš, aizvarās acis un viņi čuč. Dakteris Miedziņš ārstē tikai tad, kad saslimšana ir ļoti nopietna un viņam nāk palīgā citi ārsti. Miedziņa darbs ir ārkārtīgi svarīgs, jo viņš rūpējas par to, lai operācijas laikā pacients saldi gulētu. Bet sanāk, ka jūs rūpēties par to, lai bērniņi justos labi?
Tieši tā. Jā.